Ir federācijas arī, kas varbūt tur ātri noņem tādas spēlētājas, nu, kas ietur cīnās pa kaut ko. Pa taisnību kaut kādu, jā? Jankis Prūks bija labs piemērs, zin, gāja vienmēr tur līdz pēdējiem ar Kirovu cīnījās. Nu, pēc tam arī nu, saņēma, tas... ar laikiem saņēma arī nu, lielu kritiku no FAU, ko viņš tur, ja zināt, ja spēle neaizgāja, viņš jau to nedarīja tikai nu, sevis dēļ, viņš to darīja pa lielam visas komandas vārdā. Gāja cīnītis, jo viņš mācēja ar to Kirovu kaut kā, un, bet beigās jau kā tev spēle drusciņi neaiziet, fani, tas tik dirš pie Kirovas vaini, nu, vai no, nav jā, nekā, iet sūdzēties, ka nekā runā tikai. Un, bet beigās jau nu, tu arī zaudē. Nu, es arī līdzīgi esmu daudz, kur ieberzies, zini par to, ka tu nu, ej cīnies par to, un zini, ka tev ir taisnība. Kas nu, ir tavi ieberzieni bijuši? Ir kaut kāds spilti epizodi? Nezinu, epizode? Vienka, nu, es negribu tur neko konkrēti. Nu, es nezinu par apdrošināšanām iet cīnīties. Man jau liekas, ka tas varbūt arī viens no tādiem iemesliem, zini, ka tev sāk jau tā federācija, nu, tā kā šito, nu, tur tomēr tās summas arī ir iespējīgas. Nu, visiem. Neviens neiet cīnīties, neviens jau tās apdrošināšanas netaisīt. Nu, ir tā daudz tādas lietas par dienas naudām, un tev visu laiku ir jāiet, jo nav jau tā, ka es to izdomāju. Man viss, zin, bija labi, man līgumi bija, un es varēju pats savu līgumu apdrošināt sliktākajā gadījumā. Bet tu nāc uz izlasi, tev vairs nav nekādas prēmijas, tad tu vismaz tā kā gaida, ka tev kaut ko, nu, mēs arī ziedojām prēmijas, ziedojām visu, bet bija foršs labāks ēdiens, halli foršāk, nu, vismaz apdrošināšanas ir, un tā kā, nu, tas arī iemesls tāds varētu būt, ka tas, daudz spēlētājs pabīda malā. Tas nav tieši viņam ar treneru, bet tas vairāk jau tur vadības līmenī. Vadības, jā. Bet, nu, zin, kā treneris arī no vadības pēc tam tiek ietekmēts. Tā